Vau, vau, vau. Tā tad 11 minūte, tad sāksim šo mūsu sasaukto preses konferenci. Labdien visiem, sveicinām! Liels paldies, ka esat ieradušies. Mums ir uzmanības ļoti jauki. Sveiki, Bārti, gandrīz ir pateikt to teikumu. Sveiki, galvā, šeit ir ziņojums. Lūdzu. Pagādiet, lūdzu. Tā, tad, tad tagad sākam gan. Tad, kas tad mums šodien ir par cilvēkiem? Atis Zakatīstavs, Visaģiņu apvienības frakcijas konsultants, Baida Liepiņa no reklāmas asociācijas, Jānis Šipkēvits, SVH grupa, Gunta Līdaka, raida organizācija asociācija, Pauliņa Kungs no Latvijas Rādio, Latvijas Rādio vadītājs, Dainis Mjartāns, Netul, PE padomas loceklis, kurš ir atbildīgs par radio, Baibs Uzan no MTG grupas, Dzintars Kolāts, kurš ir vienkārši Dzintars Kolāts, tad mums ir Roberts Putins, kurš pārstāv Latvijas Republikas kultūras ministriju, mani kolēģi no Saimes cienējām Ines Laizāne, cilvēktiesība komisijas vadītāja un Uģis Polis no FHR, jā? Jā. Un šie visi darba, mēs esam visi šīs te darba grupas locekļi, es izveidoju tādēļ, lai konstatētu, kas ir jādara, lai Latvijā sabiedriskās mēdijas varētu iziet no reklāmas tirgus. Tātad gan Latvijas Rādio, gan Latvijas Televīzija un arī LSM, Latvijas sabiedriskais mēdijas internetā. Šis ir starpziņojums. Mums ir bijušas 5 sēdes. Gala ziņojums būs 22. Jūnijā. Šajā starpziņojumā ir konstatētas tās problēmas, kas būtu jāatrisina, lai sabiedriskais medijas varētu iziet no reklāmas tirgus. Darba grupas sēdes, kas mums ir bijušas, bija veltīta katrai nozarei pa vienai sēdei. Proti, viena sēde bija Latvijas Rādio Pauliņa kungam, viena sēde bija veltīta Latvijas Raida organizācija asociācijas ziņojumam, viena sēde bija Latvijas reklāmas asociācijas ziņojumam, vēl bija arī Neklam ziņojums. Un tad te mēs arī to visu redzam. Tad tā problēma ir tā, ka ļoti labi, ka mēs esam izveidojuši šo te platformu, kur nozares speciālisti mediju jomā spēja apsēsties pie viengalda un runāt ar Netulpē un veidot dialogu sarunas par to, kādā veidā attīstīt mediju nozari Latvijā, redzēt, uz ko sabiedriskais medijs, kāda ir viņam uzstādījuma un kā viņš grasās attīstīties tālāk. Līdz ar to, kā jau minēju, ir šīs te konstatētās problēmas, par kurām mēs šodien runāsim, es domāju, mēs iekļausimies vienā stundā. Darba grupas nosaukums bija sabiedriska atbildība, atbildīga iziešana no reklāmas tirgus, un tie kopējie secinājumi ir tādi, ka reklāmas nozeres un raidorganizāciju nozeres speciālisti ir runājuši par esošo praksi, kā viņi redz savas nozeres attīstību. Un tas, kas ir izskanējis no viņu viedokļa, ka viņi labprāt vēlētos, lai iziešana no reklāmas tirgus kļūst arī par katalizatoru labām pārmaiņām un nepieciešamām pārmaiņām visā nozarē. Un līdz ar to tas tur ir saistītu problēmu kopums, kas izvelkas ar šo vienu jautājumu, ko varētu nosaukt par iziešanu no reklāmu tirgus. Un tas saistīto problēmu kopums izskatās un darba grupas sarunās tikai atklāts sekojoši. Pirmais ir tas, ko sauc par sabiedrisko pasūtījumu un procesu, kādā tiek veidots sabiedriskais pasūtījums.
Sabiedriskā pasūtījuma process tiek veidots katru gadu, un to ir grūti nosaukt no neku puses par pasūtīt, jo nekas netiek pasūtīts. Ir tikai galvenās vadlīnijas, un sabiedriskais mēdijs tās galvenās vadlīnijas piepilda ar savu saturu. Līdz ar to sabiedriskais mēdijs ar savu būtību ir sabiedriskā pakalpojuma, ar savu esamību ir sabiedriskā pakalpojuma sniedzējis, bet ir grūti aprēķināt atsevišķas izmaksas par katru raidījumu, un līdz ar to, piemēram, 15% no sabiedriskā pakalpojuma nodošana komercmēdijiem nav izrēķināma, jo nevar saprast, pēc kādiem principiem tas varētu notikt. Tātad viens ieteikums, kas tika pārrunāts vienā no sēdēm, ir sabiedriskā pasūtījumu plānošanu mainīt uz 3 gadu ciklu. Otrs jautājums, kas parādījās un kas ir ļoti būtisks. Dēļ šāda sabiedriskā pakalpojuma plānošanas netu padomei ir zināma līdzatbildība un, teiksim, lojalitāte pret sabiedriskajiem mēdījiem. Līdz ar to tas, ko raidorganizāciju vadība uzsvēra vairāk kārt, ir, ka kontrola tiek īstenot tikai pret komercmēdījiem, bet principā kontrola par reklāmām un reklāmu izvietošanu un barter pasākumiem, transīt reklāmām, netiek izmantot attiecībā uz sabiedrisko mediju. Tas bija otrais secinājums. Trešais secinājums, kas parādījās, ka ir tāds atsevišķs pasūtījuma veids, ko mēs šeit iekšienē, darba grupas iekšienē nosaucām par tranzīt reklāmu, ka sabiedriskie mediji, aizbildinoties ar naudas trūkumu, piesaista neatkarīgus producentus raidījumu satura veidošanai. Neatkarīgie producenti savukārt veido raidījumiem pašu savu budžetu, viņi saņem naudu no reklāmdevējiem, un viņi saņem zinām subsīdiju arī no sabiedriskā mēdija. Līdz ar to reklāma caur šādu producenta pakalpojumu nonāk sabiedriskajā mēdijā, sabiedriskais mēdijs par to nesaņem reklāmas ieņēmumus, un tas, kas tur notiek, reklāmas ieņēmumi, līdz ar to paliek producentam. Tie reklāmas ieņēmumi ir līgumcenas ieņēmumi, nevis tirgus cenas ieņēmumi. Līdz ar to, tas, kas tur parādās ļoti nesaprotamas naudas plūsmas, un tas, ko komercmediju pārstāvi izteica un ļoti skaidri un vairāk kārt, ka pastāv riski, ka atsevišķu sabiedrisko mediju pārstāvi gūst personīgu labumu, izmantojot šāda veida producēšanas pakalpojumus. Tātad šis ir trešais jautājums, ko mēs atradām darba grupas ietvaros par problēmu jautājumu, par ko būtu jāvien. Ceturtais jautājums ir jautājums par to, kādā veidā savstarpēji saistīta nozares regulācija notiek. Un tas bija jautājums par frekvenču piešķiršanas politiku un valsts valodu piešķiršanas politiku no neku puses radio dažādām stacijām. Tur atklājās ļoti konkrēti gadījumi, kas parāda nekonsekvenci no neku puses. Un tas, kas tur atklājās un kas ir būtiskākais, šajā laikā, kad Latvijā notiek to, ko sauc par propagandas karu, valodas piešķiršana noteiktām frekvencēm varētu tikt izmantota kā politisks ierocis, lai aizsargātu un veidotu informatīvo telpu. Tā vietā netulpēja šobrīd ar vienu precedentu ir iedevusi valodu vienai no raidstacijām, nepamatot dodot viņiem privilēģiju, kuras kur valoda ir izmantota. Mums vajadzētu noteikti arī šo precedentu arī atklāt. Tas ir rādios konto, kuram tika atļauts mainīt latviešu valodu, krievu valodu 103,2 FM. Un, 102,3. Labi. Līdz ar to pamatojums bija tas, ka rādios konto nevar optimāli piedalīties komerc valodas piešķiršana jo citiem ir un viņiem redzēt nav. Komerc jautājums. Jā, kā rezultātā nobalsoja trīs Nepal padomas locekļi no pieciem, nobalsoja par valodas maiņu Dimanta kungs, Mjartāna kungs un lieliskais Zviedris, jā.
Tātad trīs cilvēki no diviem, bet okay, jā, es vienkārši tas pēdējais ir, likmā ir noteikts 15% sabiedriskā pasūtījuma iespēja nodot komerc raidītājiem, un šobrīd tā tas process, kādā tas varētu notikt, nav atrisināts. Šīs ir pieci jautājumi, kas izkristalizējās mūsu sarunās. Tāpēc mūsu tas galvenais jautājums, protams, ir šī te nepilnīga spēja nodarboties ar mediju vidas regulāciju, ko mēs redzam, kas šobrīd nav iespējams. Otra lietā – ilgtermiņa plānošana, interešu konflikta likvidēšana. Te jau par tām mazajām radio problēmām, kas ir tikai radio problēmas runāja, bet es gribēju vērst uzmanību, ka mēs šīs te diskusijas kontekstā esam iesnieguši arī grozījumus cilvēktiesību komisijai par grozīt trīs pantus, 35, 42 un 71, kas paredzētu iespēju, tātad šo paredzētu iespēju iziet no sabiedriskajiem medijiem, no reklāmas tirgus, bet tas, kas ir attiecināms uz budžeta plānošanām, es domāju, ka tai nevajadzētu būt lielai problēmai, ja ir pilnīgi skaidrs, ko sabiedriskie mediji ražos un nākt ar konkrētu budžeta pieprasījumu, nevis formulēt to kā kompensācijas mehānismu. Nē, tas nav jādara, ir precīzi jāsaprot, ko sabiedriskajiem medijiem jāražo un ar šo jāiet un jāizstāv savus budžets, kas ir normāla praksa. Paldies! Es gribētu dot vārdu Šepkevits kungam, kā viņš ir komerces mediju pārstāvs šeit, un arī Šepkevits kungam noteikti ir arī kaut savs redzējums par jau mūsu izdarīto 5. Tikšanās pirmdienās. Šajās 5. Nedēļās tiešām ir izdarīts nemaz. Nemaz. Kas šajā gadījumā lieku reizi apliecina to, man pieredze gan kā valsts mediju cilvēkam, gan kā komerces mediju cilvēkam, es lieku reizi pārliecinos, ka sabiedriskais medijs, tā skaitā Latvijas radio, ir valsts acis, ausis un sirdsapziņa. Un tā tas ir katrā sevi cienījošā valstī, un ir jāvelta visas pūles, lai šis medijs būtu visaugstākajā līmenī un būtu konkurēt spējīgs mediju tirgo. Un tāpēc arī es esmu šeit ne tik daudz, lai cīnītos par SVH vai komerc radiostaciju kopumā, bet agri vai vēl šai problēmai bija jāatrisinās. Un ja es kaut ko varu no savas puses darīt, tad es to arī mēģināju darīt, bet galvenā problēma tomēr ir, ka aktivitātes trūkums vai aktivitātes neesamība no Nepla šajā gadījumā ir tāds izšķirošs faktors, jo tas ir padomes dzīvības un valsts uzdevums atrisināt šo nākt ar priekšlikumiem, un tad mēs pateikt, jā, mēs to varam, jā, mēs to nevaram. Es nevaru pateikt, cik vajadzīgs Latvijas radio, lai iziet no reklāmas tirgus naudas. 10 miljoni. Padoma pateiks 50 miljoni. Mēs vienkārši kratīsim ar galvu un teiksim, nē, un mēs būsim tie sliktie. Tāpēc es gribētu, lai varbūt cik mums ir palikuši vēl laika, tad neplam nopietnā pieslēgties šim jautājumam. Tas būtu varbūt arī izšķirošs grūdienis, lai mēs kopīgi palīdzētu valsts mēdījā. Es gribētu piemitināt Šepkevits kungam, ka pēc būtības Šepkevits kungs ir ļoti tolerants. Bet pēc būtības ir tā, ka netu ar Dainu Jartānu priekšgalā. Jūs Nepls neatbildēja ne uz vienu no uzdotajiem jautājumiem, kas tika šajā darba grupā izvirzīt. Mēs sākām nodarboties ar Nepla darbu. Mēs sākām nodarboties ar to, ar ko jānodarbojas ir jums. Mēs par jūsu darbības izvērtēšanu, par 2 miljonu neliederīgas naudas izlietošanu vēl arī runāsim. Kas ir MPP valsts kontrolas atzinums, tikokā. Par to mēs arī runāsim, Jartākums. Bet šobrīd mēs runājam par jūsu aktīvu neiesaistīšanos šajā darba grupā, kas notiekās... Pilnīgi nepiekrīt jums. Protams. Pārējie cilvēki, es domāju, ka jūs domājat savādāk, kurš ir ieradies un kurš nav. Tātad neplam tik uzdoti... Tam, kā jūs tagad definējāt to, kas piedalījās, kas nepiedalījās, kādu pienesumu devu. Un tā tendence, ka jūs vēlaties nebūt
konkrētos cilvēkus kaut kādā veidā kritizēt. Cik konkrēti viņi ir, tik viņi ir konkrētāk, vairs viņi nevar būt. Ja ir iebildumi pret nepu pārāk sabiedriskos mēdījus. Jā, tur jau tā lieta. Kā tiesneši. Tur jau tā lieta. Un, ja jums ir pretenzijas pret nepu, jūs vēršaties savu normatīviem aktiem pie tām iestādēm. Labi, Pauliņ. Valsts kontroli, tās iestādēm tam līdzīgi. Bet jūs no Jēkara Vīļovas nevarat savu nepu un nedrīkstat izdarīt spiedienu. Mēs nedrīkstam izdarīt spiedienu. Izdarīts ir spiediens. Ļoti labi, ka jūs sajūtāt kādu spiedienu. Ir valstī, kas to regulē un likumus ievēro. Ja likumi slikti, mainiet likumus. Labi, Pauliņ. Bet ja likumi pieņemti, vadaties pēc tiem. Cik jūs esat paredzams, Pauliņ kungs? Un šeit ir tiešām būtisks uzstādījums, jo no Nepu puses izskan un no Latvijas radio izskan, ka šis ir politiķu spiediens uz viņiem. Es domāju, tā nav taisnība. Tas, ko nozares profesionāļu klātbūtne šeit ir parādījusi, ir, ka tas jautājums ir kompetences jautājums, nevis politiskas ietekmes un politiskas aizstāvēšanas jautājums. Un es domāju, ka šīs starpziņojums parāda ļoti konkrētas objektīvas problēmas, par ko nozares profesionāļi ir vienojušies, un uz tām problēmām ir nepieciešams reaģēt. Ja cilvēki slēpjas no problēmām, sakot, ka tiek uzlikts politisks spiediens, tad tā ir problēma pati par sevi. Jums tika uzdot, neplāni tika uzdot 5 jautājumi, atbildēts pēc būtības netika neviens, tikai vēl vairāk jautājumu tika mums uzjautāt, kāpēc mēs šāds jautājums jautājam un lai izskaidrojam šo jautājumu pēc jautājumu jautājumu. Es gribētu Baibai Zuzānei dot vārdu, kā MTG pārstāvjai. Zuzānei vēl jautājumu. Zuzānei, jā. Patiesībā sakot, mani kolēģi jau diezgan labi aprakstīja to situāciju. Man liekas, ka tā galvenais ieguvums no šīs darbs ir tāds, ka mēs sapratām, ka iziešana no reklāmas tirgus nav saistīts tikai ar reklāmas izvietošanu vai neizvietošanu sabiedriskajos mēdījos, bet tas ir saistīts arī ar daudziem citiem jautājumiem, kā piemēram jautājums par to, kas tad īsti ietilpst sabiedriskajā pasūtījumā un kas tad tieši no tēmu vai no tematikas viedokļa ir tas, kas, ko valsts sagaida no sabiedriskā mēdija, un man arī gribētos noraidīt pārmetumus par to, ka šis ir mēģinājums ietekmēt sabiedriskos mēdījus. Šo darbu grupu gaitā es nesadzirdēju nevienu konkrētu aicinājumu stāstīt par to vai nestāstīt par kaut ko citu tēmu cilvēkiem vai ar ko, un manuprāt, tas ir diezgan nožēlojumi, tomēr, ka šādā veidā tiek interpretēts mēģinājums runāt par visai sabiedrībai aktuālu tēmu, jo pat manā izpratnē, teiksim, likumā noteiktais sabiedriskā pasūtījuma apraksts šobrīd ir tāds, ka zem tā var palikt pilnīgi jebkuru tēmu, kuru vienu mēs vēlamies, un manuprāt, visas sabiedrības interesēs ir šo jautājumu precizēt. Ir skaidrs, ka ir daudz jautājumu, kur ir jāatrisina saistībā ar sabiedrisko mediju iziešanu. Tikpat skaidrs ir, ka sabiedrisko mediju iziešanu no reklāmas tirgus var organizēt tikai apvienoti, domājot par to televīziju, radio, digitālie resursi. Pretējā gadījumā tas kļūst ļoti nevajadzīgi komplicēti, un tas jautājums šobrīd, manuprāt, lielākais ir, vai pietiks politiskās gribas šo procesu novest līdz galam. Mēs sapratām, ka ir vēl daudz jautājumus, kuriem ir jāatbild, mēs zinām, kas tie jautājumi ir, un tagad vienkārši ir jāķers klāčim un jārastina un jāvež uz priekšu. Jārtām kungs, jums noteikti būs arī vārds un varēsiet runāt. Es gribētu, lai Uģis Pols izsaka savu viedokli šobrīd. Kā cilvēks, kurš kā radio profesionāls ir veidojies tieši Latvijas radio, no 13 līdz 30 gadiem tur nostrādājot, man ir ļoti sāpīgi raudzīties uz to, kā ir degradējies tas augstais žurnālistikas un ietekmes uz sabiedrību līmenis, kas savā laikā bija valsts radio, un kuru vēl arī 90. Gados, 2000. Gados spēja uzturēt līmenī, klātsošais Zintra skolās, ko es uzskatu par visu laiku izcilāko valsts radio vadītāju. Un man ir ļoti žēl, ka viņš nav šajā manā. Un te tika pieminēts par to, ka tās vai citas tēmas ir bijušas tur nevietā vai kāds politiskais spiediens. Tā problēma ir tāda, ka paceļot vienu jautājumu par valsts radio iziešanu no reklāmas tirgus, atklājas, ka patiesībā
ne radio vadība, ne Nepuls nav kvalificēti, lai veiktu šo te procesu. Tā ir tā problēma. Un tas, ka radio nav bijis naudas, Kolāta kungs var apliecināt, radio nekad nav pielicis naudas. Taču tas nenozīmē, ka tāpēc ir jānolaiž tā no kvalitātes latiņa tik zemu, kā tas ir noticis šobrīd. Un es runāju konkrēti par savu, ja kāds vēl nezin, par savu iesniegumu Nepulpam, par to, kas notiek Latvijas Radio 5 ētarā. Un, manuprāt, pirms risināt jautājumu par Latvijas Radio vai sabiedrisko mēdīju iziešanu no reklāmas, pirmkārt, manuprāt, ir nekavējoties jāsasauc darba grupa. Es nezinu, kas ir jādara, lai risinātu jautājumu par Nepla, radio vadības un 5 vadības atsvēršanu. Paldies. Tiek pārkāpts satversmes 116. Pāns, lai aizsargātu citu cilvēku tiesības, demokrātisko valstu iekārtu, sabiedrības drošību, labklājību un tīkumu. Tiek pārkāpts elektronisko plašsaziņas līdzekļu likuma 26. Pāns, sižets, kuros ir izcelta vārdarbība un pornogrāfiska rakstura materiāls. Tas šobrīd notiekās Latvijas Radio 5. Notiekās šis te reklāmas tranzīts, notiekās reklāmas naudas ieņēmumu savu YouTube kanālu, kur ir reklāmas virsū. Kas to naudu saņem? Neviens nezin. Tas nav iedomājams. Te ir visādas sadarbības ar dažādām picērijām un dažādiem pavāriem. Un tas notiekās jauniešiem, kā nekā mērķa auditorija no 15 līdz 30 gadiem, kā es esmu sapratis, par to, kādā veidā šī pornogrāfija tiek izplatīta, to jūs noteikti varat visi redzēt, bet es to nelasīšu, pasaka Dievs, te ir arī, te jūs visi to redzēsiet. Runa ir par to, ka tagad, Mjartāna kungs, sakat jūs tad savu redzējumu uz tiem vai nu jau uzdotajiem jautājumiem vai viedokļiem, kas ir. Nu, jūs jau prasījāt, es atgādināšu, ka tika uzsvērts, ka nav jau ziņojis neviens. Neviens nav norādījis uz kaut kādiem trūkumiem, tad es norādīšu. Ir ļoti svarīgi tas, ka no jūsu puses, kā no savienības ir arī atbalsts un šī tēma ir aktualizēta. Mēs par to runājām radio iešanā jau pagājušajā nedēļā. Tie viedokļi, nu, atsaprot, ir dažādi tiesas. Jo, ar to jūs teicāt, ka ir dažādi viedokļi? Mēs jums varu pateikt, kas notiek šobrīd. Jā, tad, kas tas notiek? Jautājums tiks izskatīts redakcionālajā padomē. Šodien tas ir arī valdes sēdē. Ne? Tā kā mēs izvērtēsim rīkosimies, bet no jūsu iesniegums ir neplan. Mēs saprotam, ka nepla arī var tādas administratīvas ietekmēšanas rīkas šajā gadījumā izmantot, izvērtēt, kas ir pārkāpis un tamlīdzīgi. Nu, jautājums ir jārisina. Es tāpēc neatrasties, ka es esmu vainīgs. Protams, tāpēc es jums saku, tas ir labi, kā jūs pat ļoti precīzi un esat rūpīgi arī visos normatīvo bāzi. Patiesībā izdarīts, bet par to tām pārējām lietām Kaimiņu kungs pēc šīs sanāksmes es labprāt saņemu no jums informāciju, kuri tieši YouTube kanāli ir pieslēgti reklāmai. Ak, Dievs, Pauliņu kungs, nu kā var tā būt? Nu mēs mēnesi atpakaļ, es jums kā cilvēks pie cilvēka pienācu klāt, parādīju pirkstu ekranā, kur kas ir pagaidies, tā Pauliņu kungs tagad beidziet. Es jums jau kuro reizi rādu Latvijas Radio 5 piedalās reklāmas tirgo. Šī kurš ir... YouTube kanāls ir pieslēgts reklāmai? To jūs man ir. Saucās 5LV, esat dzirdējis tādu? Tas ir pieslēgts reklāmē. Kas ir par tādiem jautājumiem? No brīd. Nu kā, es atvainojos, visi redz, jūs neredat, jūs pornogrāfiju translējat Latvijā par nodokļu maksātāju naudu. Ko jūs saucat par kaut pornogrāfiju šeit? Ko jūs, kas, uzliekam lūdzu šo materiālu, ja cilvēks nesaprot? Mēs visu zinu. Ja jūs zināt, tad mēs jums parādīsim atskaņojumu. Nē, nopēc atskaņojumu. Nē, kāpēc nevar, Pauliņš, kas jums ne? Jums taču patīk. Nodokļu maksātāji nav, tērēt uz pornogrāfiju. Ražošanas sanāksmē šie jautājumi vīdz galvu. Kurš ir atbildīgs par šo? Kurš ir atbildīgs? Jūs, Mjartāna kungs, kurš ir atbildīgs? Joprojām, ja kurš tīns var ieiet iekšā internetā un 5LV skatīties
skatīties šo te marazmu. Ja, bet ne, tas nav diskusijas, tas ir, kurš ir atbildīgs par šo. Jūs esat atbildīgs, vai Jārtāms kungs ir atbildīgs? Reklāmas tirgus vai neiziešana. Jā, bet jūs atvainojiet man. Pārkāpumiem, kuriem tas ir tas Tas ir sabiedriskais pasūtījums, Paulīn kungs. Jūs esat akceptējis pornogrāfiju sabiedriskā kanālā, pie tam vēl, kurš visvairāk ir iztērēta nauda uz pilnīgi neliederīgu auditoriju, kurai ir viszemākie reitingi Latvijā. Es saprotu, ka šeit... Mēs strādājam mikrofonā. Es vienkārši gribētu vērst vēlreiz uzmanību uz to, ka šeit ir atkal, mēs atgriežamies pie paša būtiskākā jautājuma, kas ir attiecināms uz sabiedriskajiem mēdījiem un arī par šiem finansēšanas modeļiem vispārējo sabiedrisko mēdiju saturs, ar ko viņš atšķirās no komerciāliem. Nu, kaut gan šādu materiālu, man liekas, arī komerciālis rādio nebūtu ielicis, ja? Nedrīkstam. Šis kanāls būtu vai nu kaut kāda slēgtā sapratā, nedrīkst. Ja? Līdz ar to, protams, ka pats būtiskākais uzdevums ir vērst uzmanības to, kas ir šis sabiedrisko mediju saturs, ko mēs finansējam par nodokļu maksātāju naudu. Un šis ir klasisks piemērs tam, kā tam nevajadzētu būt. Jo mēs esam izdarījuši tā vietu, ka es jau žurnālistiem vērst uzmanību uz to, ka mēs sākam pildīt kaut kādu veidu funkciju. Mēs sākam kontrolēt, kas kur tiek raidīts. Tas ir par ko jums algu maksā? Vai par ko jums Jātāna kungs algu maksā? Lētāns kundzes lūdzu. Jā, es atgriežos sākumā pie runātā, kas patiešām šeit ir atrastājis kā neauglīdzā diskusija pārmaiņu secību, par ko tad jūs kungs jārunā aizmirdu teikt, ka darba grupa par šīm tēmām runājot, patiešām ir identificējusi ļoti daudz vēl darāmas lietas, bet ja mēs pietramies pie tā, ka par sabiedrības interesēm atbilstošu redzējumu, tad, manuprāt, mums ir tā, ka mēs gribam celt māju katru gadu, bet nauda mums ir priekš čūnīša. Un kāds nu sanāk tas čūnītis? Nu, cik katra sabiedriskais mēdījis pats atrod, ja, un tā māja sanāk, nu tāda kāda sanāk. Bet viņai nav ne arhitekta projekta, ne redzējuma, kas ir saturs. Ko tad mēs gribam? Un tikai tad, kad mēs izprojektēsim māju, nosauksim saturu sabiedrisko pasūtījumu, kam tur ir jābūt, izreikināsim, cik tas maksā. Mēs zināsim to skaitli, par ko mēs visus, patiesībā par ko šīs darba grupas ideja. Jo, tā kā Putņikums teica, te nevienam nav šaubu, ka sabiedriskam mēdījām ir jāiziet no reklāmas tirgus jautājums, cik tas maksā. Tā kā es domāju, ka ir pieteikums, bet, nu, acīm redzot, neplam kopā ar sabiedriskajām raidorganizācijām jāsāk projektēt māju, redzēt, kas ir sabiedriskās. Lezans, kundz, jūs pašā pirmajā šeit sēdē mums bija uzsvērt to, ka šobrīd šī ne padome, ne radio vadība, un es nu pat arī to teicu, nav kvalificēti būt šie arhitekti. Tur ir tā problēma. Un kamēr tas tā turpināsies, tad es tik teicu, tiek prezentēt tādi vai savādāki skaitļi. Es atceros Kolātkunga laikā. Kolātkungs gāja pats un prezentēja un varēja pastāvēt par katru savu vārdu, un es neatceros nevienu gadījumu, kad nozeres, teiksim, otra puse komercmediju, kas vienalga mēs esam savā laikā konkurenti, būtu jau kādu norādījuši Kolātu uz kādu Kolātkunga neprofesionalitāti. Šipkevits kungs var... Visi cīņi. Jā. Un iespējams, ka to naudu, kas ir paredzēta šai radiostacijai, kur faktiski ir traips uz šīs sirdsapziņas, kas ir Latvijas radio, tad es būtu daudz vairāk atdevis tādiem Latvijas radio ikonām un meistariem, kā Dzintrim Kolātam mūža stipendijas izskatā, nekā tas, kas notiek absolūti patvaļā. Tas būtībā ir tāds lielākais... Par ko radiostacijas runāja? Par LR5. Tas, manuprāt, ir pēdējā laika lielākā finansu makinācija, kas ir šeit valstī notikusi, un mēs jau būtībā to norādījām jau pašā sākumā. Es saprotu, ka Neplis ir ķīlnieki. Viņi šobrīd nevar izdarīt, jo politiķi nolēma. Neplis vaina tā, ka viņi vajadzēja pateikt, nē, tā ir aspekta, mīļie cilvēki. Tā ir tirgus degradācija, izjaukšana. Tur jau ir jauniešu stacijas, kur šo nišu aizņem. Ok, Neplis to nevarēja izdarīt vai kaut kādā citādā veidā nevarēja.
Mēs tagad esam pie šī jautājuma, ka mēs tērējam laiku uz vienu nenozīmīgu 25. radiostaciju, ja? Un ka mums ir jārisina tiešām būtiska lieta. Mums ir jāpalīdz Latvijas radio iziet no šī tirgus. Bet tā nenozīmīgā stacija ir 700 tūkstoši eiro. Bet neplāno vai pieņemt lēmumu ārā šo staciju no frekvencēm atstāt internetā. Jūs nedrīkst ar nemaz frekvencē neko tādu raidīt. Neviens nedrīkst raidīt. Nevienā Eiropas valstī nekas tāds ar likumu ir aizliegts. Tā ir internetu stacija un lai tā ir sekmes. Tas, kas tur notiekās frekvencē, tas, ja tas būtu komerci, tur Pols vai Šipkevits darīt, viņiem jau būtu nepils uz, jau būtu krāgā, jau iekodušies un turētos iekšā. Ar tas pagājuši gadu, kad rādījums vai kā? Te, ka Pauliņš sēž un viss ir kārtība. Jauniešiem bija kārtība. Nē, jūs visi nepagaidiet. Jūs arī sakat, ka reklāma nav Radio 5. Jūs visu laiku sakat, kā no, jūs to parādīt? Jūs prasat definējot pornogrāfiju. Es jums esmu žurnālists, atveicu, re, ko jums ir parādīts. Nu ir nopietni. Nu ir nopietni, mēnesi atpakaļ es jums to rādīju. Es jums to rādīju vai nerādīju? Atbildiet. Jautājums. Es jums to rādīju? Ko tieši? Nu, šos te es jums rādīju? Vienmēr sabiesko mēģību. Kolēģi, tas ir. Jūs nevarat atbildēt pēc kumbijas. Tagad dāmas un kumbijas. Tagad dāmas un kumbijas. Dāmas un kungi, Dainis Mjartāns, viens no Nepl padomas locekļiem. Lūdzu, Dainis Mjartāns. Pirmkārt, Nepl pie ziņojuma darba grupai, ko mēs šeit redzam, tā manā skatījumā ir interpretācija par ziņojumu. Šeit pielikumā arī nav mūsu ziņojums, kamās pieliktas klāt. Viņš ir tendenciāls un neprecīzs, manuprāt, un es vēlos tātīt izņemt vismaz divu teikumu ārā. Pirmkārt, neatzīstot nozares ekspertu norādītās problēmas, Nepl pie attiecās iesaistīties par risināšanā. Un pēdējo teikumu NPLP atteicās ņemt vērā nozares problēmas un ieteikumus, kuru sarunas laikā pauda nozares eksperti un pārējais saimnes komisijas darbgrupas dalībnieki. Arī šo teikumu es lūdzu jums svītrot no šīs argumentācijas, jo viņi neatbilst patiesībai. Kā neatbilst patiesībai? Paskaidrojiet. Neatbilst, tad pasakiet, kā neatbilst. Vārds tiešām uzzīmē, viņi neatbilst patiesībai. Neatbilst patiesību. Varbūt kādam no darba grupas locekļiem gribas ko piebilst par šo nepatiesību. Es gribu vienkārši redzēt, no mums prasa, lai mēs definējam, kas tur ir tas, kas ir tas, kas ir tas. Tagad Mjartām kungs jums ir tieši jautājums. Un definējiet to, par ko jūs esat neapmierināts. Mēs šeit diskutēsim par to, ko nepilpē konkrētajā brīdī es teicu, un kādā veidā es nesot ņēmis vērā nozares problēmas kopumā un tā tālāk. Tas ir diskusija, ko mēs tur šeit pusstundu diskutēsim. Tāpēc jūs esat šeit. Tāpēc jūs strādājat. Tāpēc jūs būtos maksājumā alga. Tāpēc es vēlreiz saku, neatsakās risināt nozares problēmas un ieteikumus. Ja jūs neatsakāties. Tas ir tendenciozi un nepareizi. Tad kas ir šis te par valsts kontrolas ziņojumu par 2 miljonu izšķērdēšanu? Ja jūs strādājat. Ja jūs neatsakāties, jūs 281 neesat atbildējušas vēstulē. Mediju pārstāvju, tu zini, ka šie līdzekļi nav izšķērdēti. Nav izšķērdēti. Tas, ka jūs Citroenā D5, kuram ir dīzeļa motors, varat ieliet benzīnu par 300 eiro, tā nav izšķērdēšana. Tas ir spējīgs. Es neredzu nekādas problēmas komunikācijas starp nozari un... Tur jau tā lieta, tur jau ir tā problēma, ja tā šeit izskatāt. Jūs tikko atbildējāt. Jūs tikko atbildējāt uz jautājumu. Jūs tikko, Mjartāna kungs, atbildēt uz jautājumu. Jūs neredzat problēmu starp šo komunikāciju. Redziet, kur ir problēma? Jūs neredzat problēmu. Visi redz problēmu. Jūs neredzat problēmu. Bet es to saprotu, jo arī... Tiekos ar radio industrijas pārstāvjiem. Jā. Kas ir šie cilvēki? Kur jūs tiekaties? Es neesmu jums ticies, ziniet, cik jau gadus. Nu, jūs personīgi nevēl. Jā, un ar kur jūs no maniem darbiniekiem esat ticies vadības līmenī? Valmaiņa kungu, piemēram. Jā? Šipkevits kungu regulāri. Šipkevits kungu regulāri tagad. Es gribētu... Viss industrijas pārstāvi laipni aizsnācas padomu. Laipni aizsnācas padomu, precīzi, jā. Tātad likums, jūs atbildat par likumiem, tikai vienīgi, bet pēc būtības ir milzīgs bezdebens starp nozares profesionāļiem un tie, kas darbojās medijos un neklu. Ir milzīgs bez viens komentārs. Liels viņš ir parādīt. Jūs esat bezdibeni redzējis kādā. Pagaidiet, Mjartām kungs, jūs esat vienīgais radio kurators, kas savas darbības laikā ne reizi nav apmeklējis manis vadīto radio sacīju.
Cik ilgi būs gadus jūs jau, jau esat savā vietā? Es tad neesmu ņemis ielabulīņu. Okay, dāmas un kungi, jā, tu zagat izstāst. Ja, ja es varētu atgriezties pie, pie lūguma, ļoti labi. Tas pat jums 3 mēnešus, 6 mēnešus. Neatzīstot nozares ekspertu norādītās problēmas, Nepu atteicās arī iesaistīties to risināšanā. Tas būtu jāņem ārā, bet es domāju, ka mums vajadzētu griezties pie darba grupas nu, pārējiem pārstāvjiem, vai viņi piepīt tā teikuma izņemšanai vai nepiekrīt. Un otrs, Nepu atteicās ņemt vērā nozares problēmas un ieteikumus, kurus sarunas laikā pauda nozares eksperti un pārējais saimnes komisijas darba grupas dalībnieki. Es domāju, saruna, kā mums ir norisinājusies šobrīd, manuprāt, ir pierādījums tam, bet atkal es atgriezīšos pie šī paša jautājuma nākamā sēdes laikā, kad būs iespējams taisīt korekcijas starpziņojumā. Kā es gribētu arī pieminēt, ka nākamā sēde būs pirmdien 11. Un šī ir atklātā sēde. Visi žurnālisti, visi mēdī, jūs iet visi laipni lūgti. Nāciet lūdzu un skatieties. Vau, vau, vau. Aplaudē